Sad tu dobro. Aj sam pijelejo.
Tad labi es sāku. Ja? Nu, kā jau paras. Nu, kā jau paras. Davai līdz dīdenam. Baiķi. Kāds kopas, ja savu jau beidzās? Valdišķi nepromācīt, ne rokas. Pagoju, tā kausa nespaldi. Tu visu turi pilnībā uz kalvu un biceps. Rokas, viss tevis par kunē esi tagā esi tagā grāt. Vai tu kārši tā? Mārks, tad arī diezgan beigās kaut kāds moku uzregulēja šoku. Lai arī vēl kāds viņš nevoki savajā kvarē pabrauc. Tā kā viņš čūs. O jā! O jā! Es viņš kā atgāvās, es viņu gribu, man vienkārši. Lauks, it kā ir man, bet es nevaru tas pīst. Tu vai tas līdzi? Tātad dispūtie cauru un buksas apsteigas. Pagriezās nebija kūpīlās. Tā kā man bija Tad viņš atmēr, un visi domā, ka jūs esat
Nešto, vi spavno nema i jedna. Mačeva se reka, želimo s tipom. Ne, nema lego spetuar, da ti to što ja tam. Sedimo u mnogo, da nisam nešto na panjem, jer imam da je svoj pazno nekako.
Tev co tur nevienāt. Āķi, taču tā ir un, ka tikai tā īsti veču laužos āķi. Tas ir tīgāji. No manai piedzīvi, lai tā būs kādā. Mūzika ir ideāla, šeit ieklausies mūzika.
Ajde,
Tas ir grūti. Tā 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 ir grūti.